Tā pašā laikā, ka šobrīd arī jūtams ir tāda nožēla vai kritiska attieksme pret Eiropas Savienību, arī Imantam Kalniņam sāp sirds, ka mēs, piemēram, Latu pazaudējām, mums tagad ir eiro. Jā. Vai jums arī ir žēl, ka mēs esam Eiropas Savienībā? Nē, absolūti nav. Jo man bija skaidrs, kas ir. Jo tā ir Latvijai vienīga pastāvēšanas garantija. Citu garantiju nav un nebūs. Tā ir Eiropas Savienība un vēl vairāk NATO. Jo mēs vienmēr esam dzīvojuši, varētu teikt, uz pulvermucas. Un mēs turpināsim dzīvot. Un tāpēc lieta mums daudzajādā ziņā. Es domāju arī ne tikai kaut kādos tādos vieglprātīgos izteicienos, teiksim, par to vai par citu tautību. Vai ne? Mums tomēr būtu jābūt, kā saka, tomēr kaut kur uzmanīgākiem. Tas, protams, nenozīmē, ka mums nebūtu kritiska attieksme pret visām šīm te lietām, bet jebkurā gadījumā ir labāk iepriekš padomāt un tad pēc tam, es saku, nogriezt.